Nedēļas nogalē norisinājās 4. Un noslēdzošais Latvijas kausa posms disku golfā. Sacensības notika Vidzemes tehnoloģija un dizaina tehnikuma disku golfa laukumā Priekuļos, kopā pulcējot 174 spēlētājus 9 dažādās divīzijās. Dalībnieki tika sadalīti divīzijās, ņemot vērā viņu reitingu, dzimumu un vecuma kategoriju. Šajā posmā tika apbalvoti ne tikai 4. Posma uzvarētāji, bet arī kopvērtējuma laureāti, noslēdzot cīņu par Latvijas kausu disku golfā. Šis ir 4. Priekuļos noslēdzošais, un šodien te arī tiks apbalvoti arī kopvērtējuma uzvarētāji. Tāpēc dažiem tur ir sīva konkurence, un ir arī šis posms jānospēlē labi. Citiem varbūt tur mazāk kaut kas izšķirās, bet cīnās vienkārši par šī kausa varbūt, kā saka, iegūt titulu. Priekuļu disku golfa laukuma pārstāvi norāda, ka paši pieteikušies uzņemties kausa pēdējā posma sacensību nodrošināšanu. Sacensību laikā ir ierasts pielāgot trasi, lai spēlētājiem radītu interesantāku spēles pieredzi. Arī šajā posmā vīriešu pro divīzijas spēlētājiem trasi bija izveidota izaicinošāka. Visas pārējās grupas, izņemot vīriešu profesionāļi, spēlē vienu konfigurāciju, un vīriešiem profesionāļiem ir nedaudz šaurāks metienu diapazons. Viņiem ir papildus soda zonas, ja viņi aizmet vairāk pa labu vai pa kreisi. Visādi citādi visi spēlē vienu un to pašu konfigurāciju. Priekuļu disku golfa laukumā ir iekārtoti 18 grozi, kuri izvietoti gan mežā, gan atklātā teritorijā. Laukumu iespējams izmantot bez maksas. Brīvprātīgie regulāri pilnveido un labiekārto trasi, lai ik viens varētu baudīt šo sporta veidu. Lielākie plusi priekuļiem ir tas, kad mums šeit ir izveidojusies tāda stabila, atsaucīga vietējo spēlētoju komūna. Un jāpiemina arī ne tikai spēlētāji, bet arī uzņēmēju spēlētāji. Ja mums kaut ko kāds izdomā šajā laukumā, pilnveidot, uzlabot vai uzturēt kārtībā, tad mums ir kas nāk palīgā. Tas ir lielākais plus. Latvijas kausa sacensībās piedalās disku golfa spēlētāji no visas Latvijas. Spēlējot mājas trasē, daudziem nākas pielāgoties un izstrādāt pareizu stratēģiju, lai veiksmīgi spēlētu arī citās trasēs. Lielākie plusi ir tie, ka te ir izaicinoši grozi. Viņi ir visi dažādi, gan īsāki, kas ir mežā, kur ir vairāk jāmet stratēģiski un precīzi, un ir arī tādi garāki grozi, kur ir jāmet spēcīgi, un tas pārbauda tavas distances mešanas spējas. Trases meža daļā ir izaicinoši reljefs un šķēršļi, kas spēlētājiem sniedz papildu grūtības. Tomēr paši spēlētāji atzīst, ka tas uzlabo spēles gaitu un ļauj pašiem pārliecināties par savām spējām. Mīnus ir vairāk, es domāju, ka tās ir tīri paša spēle. Es varu teikt tikai plusus, tāpēc, ka šeit viss kaut kas ir meži, kur pa kokiem mēģināt trāpīt cauri, ir distancē, kur var kā šeit ārpus meža mest, tā kā šeit ir viss, kas nepieciešams, lai varētu labi uzspēlēt. Viens no svarīgākajiem faktoriem ir pareiza diska izvēle un atbilstoša mešanas tehnikas pielietošana. Lai arī katra trasa ir atšķirīga, pamata metiens ir iespējams izkopt, tādējādi samazinot kļūdu skaitu. Spēlēju Valmieras mājas trasē Valmierā, Paukupriedis. Izsevišķi gāju meža grozus, jo, protams, Priekuļos ir pasarā mežs un ļoti šauras līnijas. Mājās arī putoju pa grozu. Stundu dienā vismaz. Disku golfa galvenais princips ir, jo mazāk punktu, jo labāk. Spēles mērķis ir ar pēc iespējas mazāku metienu skaitu trapīt grozā, vienlaikus izstrādājot piemērotu stratēģiju katrai trasei. Latvijas disku golfa federācijas prezidents uzsver, ka šis sporta veids ir pieejams visiem un aizrauj ne tikai profesionālos spēlētājus, bet arī iesācējus. Santa Bogdana, Mārtiņš Švitka, Vidzemes televīzija.